Kas mums ir ar ķīmiju? No kā ir jāsargās, izmantojot to? Sadzīves ķīmija. Ja? Tās ir tās ķīmiskās vielas, ar ko mēs visbiežāk saskaramies. Pārsvarā sadzīvē viņas ir bīstamas ar to, ka viņas ir kodīgas, satur tur skābes un visādas citādas kodīgas vielas, kas nonākot uz ādas vai acīs vai ieelpojot, nedod Dievs vēl apēdot, tad var radīt bojājumus mums un arī radīt dzīvi bīstamus stāvokļus. Tāpēc ir jāzina, kā rīkoties. Un primārais ir noteikti piesardzība darbā ar šīm vielām. Cimdi, brilles, respirators. Tātad, ja ķīmiskā viela ir nokļuvusi uz ādas, ja viņa ir sausa, notrauc, un tad jāskalo ar ūdeni. Ja tas ir šķidrā veidā, tad mēs uzreiz skalojam ar ūdeni. Šī vieta ir jāskalo ar ūdeni tā, lai ūdens tecētu prom no bojātās vietas un maksimāli mazāk skartu veselo ādu. Un tā skalošana ar ūdeni ir vismaz 20 minūtes ar vēsu tekošu ūdeni. Tas ir vislabāk. Ja? Bet ūdens nevar būt ledus augsts savādāk. Mēs apsaldēsim to roku, tad ūdens temperatūrai apmēram nedaudz zemākai nekā istabas temperatūra. Un ko darīt, ja uzlīst uz kādas citas vietas, nevis uz rokām, uz sejas, uz kakla? Vienalga. Mēs skalojam ar tekošu ūdeni. Tas ir pats svarīgākais. Maksimāli izvairoties no tā, lai tekošais ūdens prom skartu pēc iespējas mazāk šo te veselo ādu. Un ja trāp uz drēbēm? Ja trāp uz drēbēm, tās drēbes ir jāvelk nost, bet ļoti svarīgs fakts, kas būtu jāievēro, ir drēbes nedrīkst vilkt pāri galvai. Ja? Savādāk mēs papildus gūsim vēl kaut kādus audu bojājumus. Un ko darīt, ja nav ūdens? Vienkārši nav ar ko skalot, ne pudelēs, nekur, nav. Ir jāmēģina atrast. Leciet iekšā dīķī, vannā, upē, tātad jā. Lai samazinātu šīs te vielas iedarbību uz ādu. Acī ir trāpījis, skalojam, ja? Atkal, galvenais uzdevums ir šo aci skalot ar tekošu ūdeni vismaz 20 minūtes. Ūdens, kas tek, ir istabas temperatūrā, līdz ar to 20 minūtes notiek šī skalošana. Svarīgi ir tas, lai tas ūdens, kurš tek traumētajā acī, tecētu prom no sejas, ja, lai viņš netiek veselajā acī ar to ķīmisko vielu. Ko darīt, ja ir acīs kontaktlētas? Tad, ja acīs ir kontaktlētas un tikusi ķīmiskā viela, pirms skalošanas šīs kontaktlētas obligāti ir jāizņem. Tad, kad šī acis ir izskalota, ir jāuzliek tīrs pārsējs uz abām acīm. Un noteikti jāizsauc neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Ko darīt tad, ja cilvēks kaut ko nepareizi iedzēris? Ķīmiskas vielas nokļūšana gremošanas traktā, respektīvi apēšana, iedzeršana, norīšana. Ko mēs darām? Dodam skalot muti ar ūdeni. Pēc tam dodam dzert ūdeni vēsu, ne vairāk kā 200 ml. Tas būtu no mazās pudelītes nedaudz mazākā pusī. Dzeram nelieliem malkiem, tālāk mēs nekādā gadījumā nedrīkstam izsaukt vemšanu. Nekādā gadījumā obligāti izsaucam neatliekamo medicīnisko palīdzību, pa tālruni 113 un saglabājam iepakojumu, jo ir svarīgi ārstniecības iestādē redzēt, kāds ir saturs, ja, kādas ir vielas un iespējams, lai var arī palīdzēt precīzi un pēc iespējas ātrāk. Ja ķīmiska viela ir nonākusi telpā, atceries sava drošība, vēdini telpas, izved cietušo no telpas svaigā gaisā, nodrošina viņam ērtu pozīciju, atbrīvo no apģērba, kas viņam apgrūtina elpošanu un nekavējoties izsauc neatliekamo medicīnisko palīdzību un glābšanas dienestu.